tēma būs ļoti svarīga, ziniet, ka šī tēma būs ļoti svarīga. Un es to tēmu nosaucu, kas tāds svētais gars? Kas tāds ir svētais gars? Es šodien runāšu par kādu brīnišķīgu personu, kā es jau teicu, kas tagad atrodas šeit uz zemes, par svēto garu. Un šodien es jūs mācīšu, kas tāds svētais gars, ko viņš dara šeit uz zemes un kāds ir viņa mērķis. Un tagad es jums gribētu uzdot jautājumu, kas tāds ir svētais gars? Jūs zināt, jā, zināt, kas ir svētais gars? Enerģija. Enerģija. Persona. Jā. Mēs, kristieši, zinām, ka svētais gars ir tā kunga gars. Tā kunga gars. Dieva gars. Bet līdz galā mēs nesaprotam, kas ir trīsvienība. Vai mēs saprotam? Līdz galam, es domāju, neviens nesaprot, kas ir trīsvienība. Mēs kaut ko saprotam, kas ir, ka Dievs ir trīsvienīgs. Jo, zin, kāpēc mēs kaut ko saprotam, ka Dievs ir trīsvienīgs? Jo mēs paši cilvēki esam trīsvienīgi. Mēs esam trīsvienīgi cilvēki. Jo mēs zinām, ka cilvēkiem ir gars, dvēsele un ķermenis, pareizi. Un kad es esmu gars, un man ir dvēsele, un es dzīvoju miesā ķermenī. Es neesmu ķermenis, bet es esmu gars. Es esmu gars. Un es Andris Mejers, es neesmu trīs, pareizi. Es esmu viens Andris Mejers. Ir tikai viens Andris Mejers, pareizi. Bet mēs visi trīs esam kā viens. Gars, dvēsele un ķermenis. Tā ir grūti, vai līdz galam visu izprast, pareizi? Līdz galam grūti izprast, bet tā ir. Es esmu gars, man ir dvēsele. Dvēsele sastāv no emocijām, prāta un gribas, un es dzīvoju ķermenī. Es esmu trīsvienīgs. Vismaz man ir tā trīsvienība. Tu esi trīsvienīgs, Kristiāna, es saprotu. Un līdz galam es nesaprotu Dievu. Un es zinu, kāpēc, domāju, kāpēc mēs līdz galam nesaprotam Dievu. Mēs viņu līdz galam nesapratīsim, kamēr mēs dzīvojam miesā. Kamēr mēs dzīvojam miesā. Mēs pēc rakstiem zinām, ka Dievs Tēvs ir persona, pareizi. Un atsevišķa persona. Viņš ir atsevišķa persona no dēla. Un Dievs dēls ir atsevišķa persona no tēva. Atsevišķa persona. Un svētais gars ir atsevišķa persona no tēva un atsevišķa persona no dēla. Un viss kopā ir viens Dievs. Viss ticīgi, visi ir svētais. Trīs personas, viens Dievs. Līdz galam nevar saprast vienalga. Ka es agrāk, ka tikko nāc pie Dieva, es vispār tur viss muģinājās man galva. Ļoti grūti tā līdz galam saprast. Bet Bībele skaidri to māca. Un kad mēs lasām Bībeli, mēs redzam, ka Bībele, ka tēvs ir vadītājs, ka viņš ir galva. Ka viss galva ir tēvs. Viņš ir tas, kam ir idejas, kas dod idejas. Viņš ir tas, kas saka, lai top gaisma. Atceries, ka viņš teica, lai top gaisma. Un arī viņš teica, un darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības, viņš teica. Bet Jēzus ir tas, kas pilda. Jēzus ir tas, kas pilda. Viņš ir izpildītājs, veicējs Dieva godībai. Jo Bībelē ir rakstīts, ka Jēzus atnāca izpildīt tēva gribu. Nav tā rakstīts Bībelē, ka viņš nāca pildīt tēva gribu. Viņš ir izpildītājs. Vadītājs ir tēvs. Jēzus izpildītājs. Jo Jēzus atnāca izpildīt tēva gribu. Tur rakstīts Ebrejiem 10:9. Viņš, Jēzus, sacīja raugu, es nāku tavu prātu darīt. Nāku tavu prātu. Viņš nāca pildīt to, ko grib darīt Dievs. Dievu gribu.
Un svētais gars ir tas, kas dara to, ko dara Jēzus. Viss ir saistīti īstenībā. Viņi viss ir saistīti. Tagad es pirms sāku runāt par svēto garu, jums gribēju uzprasīt, kas ir tāds Jēzus? Kas ir tāds Jēzus? Ai, kas ir? Ir daudz, jā. Ebreju galdnieks. Ziniet, ka Jēzus ir Dieva vārds. Dieva vārds. Viņš ir Dieva atklāsme. Viņš ir Dieva būtība miesā. Padomājiet par to. Viņš ir Dieva vārds cilvēciskā miesā. Viņš ir Dieva vārds miesā. Viņš ir Dieva griba darbībā. Viņš ir dziedināšana darbībā. Viņš ir ticība darbībā. Viņš ir godība darbībā. Viņš ir žēlsirdība darbībā. Un viņš ir žēlastība darbībā. Viņš ir viss, kas ir raksturīgs Dievam darbībā. Lūk, kas ir Jēzus. Viņš ir atklāsme tam, kas ir Dievs. Jo bez Jēzus mēs neko par Dievu nezinām. Ja nebūtu Jēzus, mēs neko par Dievu nezinātu. Jo Jēzus ir Dieva atklāsme. Un kad mēs runājam, ka Dieva, ka vārds tapu par miesu, mēs secinām domām, ka Dieva atklāsme kļuva par cilvēku. Dieva atklāsme kļuva par cilvēku. Un tāpēc, ka viss, kas ir Dievs, kļuva par cilvēku. Un jūs gribat uzzināt, kāds ir tēvs, tad paskatieties uz dēlu, Bībele saka. Ja tu gribi zināt, kāds ir tēvs, skaties uz dēlu. Ja jūs gribat zināt, kāds ir tēls, paskaties uz Jēzu. Paskaties uz Jēzu. Jēzu. Un ja jūs gribat uzzināt, kāds ir svētais gars, paskaties uz Jēzu. Jēzus ir izteikts Dieva tēls. Dieva attēls. Jēzus ir Dieva attēls. Dieva atklāsme. Dievs parādīja sev caur Jēzu. Mēs redzam Dievu caur Jēzu. Sapratāt kaut ko tagad? Jā. Ko es gribēju pateikt? Viņš ir izteikts Dieva tēva, dēla un svētā gara attēls cilvēcei. Jēzus. Jo Dievs arī mūs radīja tevi, mani, pēc sava tēla un līdzības. Ne, to nevajag aizmirst. Un zini, ko es ievēroju un sapratu? Dievs neteica, darīšu cilvēku. Viņš teica, Dievs sacīja, izlasīja Bībeli, darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības. Viņš neteica, darīšu viens, darīšu. Darīsim, viņš teica, darīsim. Tas nozīmē, ka mēs varam sevi attiecināt gan uz tēvu, gan uz dēlu, gan uz svēto garu. Viņš teica, darīsim, darīsim. Es agrāk to nebija ievērojis. Es domāju, kāpēc Dievs neteica, darīšu? Bet viņš teica, darīsim, mēs visi darīsim. Svētais gars, Jēzus un tēvs, visi darīsim. Cilvēki pēc savu tēvu līdzības. Tas nozīmē, ka mēs varam attiecināt sevi uz tēvu, dēlu un uz svēto garu. Mēs esam darīti pēc Dieva tēva, pēc Dieva dēla un pēc svētā gara tēva. Un tūlīt es jums atbildēšu, kas ir svētais gars. Bet sākumā es gribu pateikt dažas lietas, lai jūs zinātu, kas ir svētais gars. Kāda viņam ir loma un kāpēc viņš šeit ir. Uz zemes atnāca Dieva dēls. Pareizi? Mēs visi zinām, ka uz zemes atnāca Dieva dēls. Visa Dieva būtība miesā. Un cilvēki viņam pieskārās, Dievam, Jēzum, dzirdēja viņu, sēdēja un ēda kopā viņu. Ja domājies ar Dievu, sēdēja pie vienu galdu un ēda. Pusdienoja viņu, staigāja kopā ar viņu un uzdeva arī viņam jautājumus. Un viņš atbildēja viņiem. 3,5 gadus cilvēki staigāja kopā ar Dievu. 3,5 gadus.
Un Bībele saka, Jānis saka, ka tam, kas bija no paša sākuma, mēs varējām pieskārties ar savām rokām. Mēs varējām pieskārties viņam ar savām rokām. Iedomājies, cik forši, ne? Pieskārties ar rokām. Pieskārties ar rokām dzīvības vārdam. Dzīvības vārdam. Mēs dzirdējām, viņu redzējām, un mēs pieskāramies pašam Dievu vārdam. Iedomājies. Kāda bija laika tad, pirms 2000 gadiem, pašam Dievu vārdam. Un es domāju, ka Jēzus varēja daudz ko pateikt, pareizi laikā, daudz ko pateikt cilvēkiem. Un daudz ko darīt. Bet viņš atnāca, lai samaksātu pašu lielāko cenu un nomira pie krusta un augšām cēlās no mirušajiem. Un pat tad, es gribēju pateikt, kad viņš Jēzus piecēlās augšā no mirušiem, daži uzdeva viņam jautājumu, vai tas tiešām ir Jēzus. Atceries? Un tagad jums atzīt būs nākošais, kas ir ļoti svarīgi atzīt. Atcerieties, kad Jēzus augšā cēlās, viņš iegāja augšistabā un teica, miers ar jums, viņš visiem pateica. Un daži prasīja, tas tiešām ir Jēzus. Viņi tā priezot, tas tiešām ir. Kāpēc? Tāpēc, ka bez svētā gara jūs vienmēr uzdevsies jautājumu, vai tas tiešām ir viņš. Ja tev nav svētais gars, tu vienmēr uzdevsi jautājumu par Jēzu. Visāds jautājums, un tu nespējas ticēt, ka tas ir viņš. Bez svētā gara Jēzus neatklājas. Neviens Jēzus nevar saprast, izprast. Neviens nevar noticēt, ka tas ir Jēzus. Kaut arī viņš augšām cēlās no mirušajiem, ja cilvēkiem nav svētais gars, viņi vienmēr uzdos jautājumu, vai tas tiešām ir Jēzus. Viņi skatīsies pa virsū viņam un teiks, vai tas tiešām ir Jēzus. Sapratāt, ko es gribēju pateikt? Bez svētā gara jums vienmēr būs šaubas par Jēzus augšām celšanos. Tāpēc cilvēkiem, kam nav svētais gars, viņi nevar ticēt, saprot. Tu viņiem var stāstīt. Un viņi net, kas pa augšām celšanos, kas pa Jēzus gars, un tās visi ir muļķības. Nav dzirdējuši šaubas un muļķības. Bez svētā gara vienmēr būs cilvēkiem šaubas par Jēzus augšām celšanos. Tā ir patiesība. Jo tas parāda, cik katram kristietim ir svarīgs svētais gars. Un tā, kas tad ir svētais gars? Un es jums atbildēšu šo jautājumu. Un es to esmu sapratu, zin, ka es to sapratu visu šos gadus, kamēr es kļuvu par kristieti, es daudz ko nesapratu, bet tagad pēdējā laikā es to izpratu un sapratu. Es sapratu. Bet nepieciešam daudz gadi, lai es to saprastu. Un es sapratu, ka svētais gars ir neierobežots Jēzus. Jēzus bez robežām. Svētais gars ir Jēzus bez robežām. Nav vajag tā? Tu tā arī saproti? Viņš ir Jēzus bez robežām. Zināt, ko es teicu jums? Jo Jēzus miesā tagad ir neierobežots, pateicoties svētajam garam. Viņš ir neierobežots tagad, pateicoties svētajam garam. Un ja tas kungs būtu palicis šeit uz zemes, saprotiet, ja tas kungs būtu šeit palicis uz zemes, ja tas Jēzus, kas augšām cēlās no mirušajiem, būtu palicis uz zemes, jums būtu jālido uz Jeruzalemi, lai viņu redzētu, pareizi. Mums būtu jālido uz Jeruzalemi redzēt. Viņš nevarētu pie jums Latviju atlidot, ja viņš neiekāp lidmašīnā. Viņš nevarētu nokļūt šeit. Viņam var lidmašīnā, ja viņš gribētu atlidot uz Latviju, būtu jālido. Jēzus nevarēja visur būt cilvēciskā miesā. Esot cilvēciskā miesā, viņš nevarēja visur būt. Ja tas kungs palikt uz zemes, kā viņš augšām cielās, ja viņš palikt uz zemes, jums nāktos braukt uz Jeruzalemi, lai nozīmētu satikšanos ar viņu. Jums nāktos stāvēt tūkstošiem cilvēku garā rindā, lai kaut vienu vārdu pateikt Jēzum. Saprot?
Miljoni. Un pēc satikšanos ar jums, ja es nevarētu atnākt pie jums uz mājām. Viņam nebūtu iespējams pie katra cilvēka aiziet uz mājām. Jūs tikai varētu atcerēties par to tikšanos, kur jūs bijāt ierazinājumā. Bet tagad viss ir pavisam citādi. Pateicoties Svētajam Garam. Viņš ir jūsu sirdī. Ziniet, ka Svētais Gars ir jūsu sirdī. Un lai kur jūs neietu, Svētais Gars ir ar jums. Jēzus ir ar jums. Neierobežotais Jēzus ir ar jums. Jēzus ar jums. Ej uz veikali, Jēzus ir ar tevi. Ej, brauc uz Ameriku, Jēzus ir ar tevi. Kur tu neies, Svētais Gars ir tavā sirdī. Nav tā. Viņš ir neierobežots, bez robežām. Tad Kunga Gars ir tevī. Tas Kungs ir tevī. Un kam nav tā Kunga Gars, atceries, kā Bībelē rakstīts. Viņš tagad ir jūsos. Viņš tagad ir jūsos. Nav tas stipri pateicis. Sapratāt? Jo viņš pats teica, ja es teicu, es esmu ar jums un es būšu jūsos. Un tas ir Svētā Gara darbs. Tas ir Svētā Gara darbs. Un tad vienā dienā man Dievs uzdeva jautājumu. Dievs uzdeva jautājumu. Man uzdeva jautājumu. Uzdeva jautājumu. Ļoti dīvaini jautājumi. Un tā domās man Dievs uzdeva jautājumu. Tas Kungs man jautāja. Andri, tu mīli Mozu? Viņš teica. Andri, tu mīli Mozu? Es biju tam šokēts, ka viņš man uzdeva tādu jautājumu. Es mīlu Mozu. Es esmu daudz lasījis pa Mozu. Es zinu, tur lasīt vecā derība pa Mozu. Pareizi, jūs visi esat lasījis. Un viņš man prasīja, vai es mīlu Mozu. Mēs tāds no sākuma domāju, ka viņš jūkojas ar mani, ka tādu jautājumu iekšē man uzdeva. Viņš man teica, tu mīli Andri Mozu. Es padomāju, un tad es teicu, bet es nepazīstu Mozu, es teicu, es nepazīstu Mozu. Un es nevaru tāpēc viņu mīlēt, es pateicu. Es teicu godīgi, nē, Kungs, es nemīlu Mozu. Un tad Dievs pēc, a tu mīli Eliju? Eliju. Es godīgi atbildēju, ka es baidos no Eliju. Un tad tas Kungs man prasīja, tu mīli apustuli Pāvilu. Pāvila. Mēs jau zinām tās vēstules, kas visu, ko sarakstīs apostols Pāvils. Es pat viņus lasot raudu, zinu tās vēstules, ka lasu. Nāk Svētā Gara godība raudu. Bet es teicu, es nemīlu Pāvila. Un tad tas Kungs pēkšņi man teica, a tu mani mīli? Es teicu, jā, tevi mīlu. Jā, es tevi mīlu. Ne es mīlu Mozu, ne es mīlu Pāvila, ne es mīlu. Godīgi es pateicu, Eliju, es mīlu tevi, Kungs. Es vienkārši uzstrāgais. Es tev mīlu no visas sirds, es pateicu. Tevi, Kungs, es mīlu no visas sirds. Un pēkšņi man viss atnāca gaismā un viss sāk pielikt. Tā nav Svētā Gara atbildība, lai es mīlētu Mūzi. Svētais Gars neatnāca, lai atklātu man Eliju. Svētais Gars neatnāca, lai atklātu man Pāvilu. Svētais Gars atnāca, lai atklātu man Jēzu. Viņš atnāca un atklāt Jēzu. Es pateikšu godīgi, ka es vienreiz piedzīvoju Jēzu un piedzīvoju Svēto Garu, ka mācis Encīs par manim aizlūdzu un dziedināšanas dievkalpojumā stendē. Es nokritu uz zemi un pusstundi raudāju un saucu pats ar rokstā un guļot pret debesīm un saucu, Jēzu, es tev mīlu, Jēzu, es tev mīlu. Rītīgi asaras tecēja pa labiem vaigiem un es pa visu zāli skaļāk. Rītīgi, nu, tā plūda asaras pa vaigiem, es teicu, Jēzus, tad nonāca Dievu godīgi Svētais Gars pieskārās. Un viņš atklāja man Jēzu, es nožēloju visus grēkus, visas savas, viņa tās lietas, kas man bija. Un es visu nožēloju, un tādu mīlestību saņem, es veselu nedēļu pēc tam staigais lidoju. Tā, pilnīgi tāda mīlestība, visi cilvēki man tik labi, tik mīļi, visiem gribējās runāties ar visiem, piedzīvoju Jēzu. Un Svētais Gars atklāja Jēzu. Jēzu. Es neteicu, es mīlu Eliju, es neteicu, es mīlu Mozu, es teicu, es mīlu tevi, Jēzu. Jo Svētā Gara uzdevums šeit ir atklāt mums Jēzu. Viņš atnāca atklāt Jēzu. Jo Jēzus īstenībā miesā neko neatšķiras no Mozus. Un
viņš arī neko neatšķiras no Elija. No Elijas. Un kad Jēzus ir miesā, viņš arī neko neatšķiras no Pāvila. Bet pateicoties svētajam garam, viņš atklāja mums Jēzu. Viņš atklāja mums Jēzu reāli, saprot, reāli. Zin, kas ir Jēzu atklāja reāli. Un tajā pašā laikā Mozus, Elija un Pāvils man ir nereāli. Pateikšu godīgi nereāli. Bet Jēzus man ir reāls, reāls. Es zinu, ka viņi tur bija, tur tādī vēsturē, es zinu, bet viņi man nav reāli, bet Jēzus ir reāls. Jo kurš no jums redz, ka svētais gars ir visvarenis Dievs? Ir tā, jūs sajūtat to, redzat, nu, saprotat, ka svētais gars ir visvarenis Dievs? Zinu, ka sādējais garš ir Dieva garš. Ja. Viņš spēja padarīt Jēzu, kas 2000 gadus atpakaļ aizgāja no mums. Ziniet, ka Jēzus ir tēvam pie labās rokas debesīs. Viņš kas spēja radīt Jēzu mums reālāk nekā tiem cilvēkiem, kas bija kopā ar Jēzu toreiz uz zemes. Ziniet, ka mums tu ziniet, ka mums Jēzus ir reālāks nekā viņiem. Padomājiet par to. Tanī laikā, kad Jēzus bija uz zemes, viņš dziedināja slimos. Pareizi, viņš dziedināja slimos, viņš augšām cēl mirušos, viņš šīsti attīrīja spītalīgos, un beigās viņi piesit Jēzus krustā. Viņi pat nespēja ticēt, ka tas ir Jēzus. Ziniet? Viņi nespēja ticēt, ka tas ir Dieva dēls. Pat noliedza viņu. Pēters bez svēto garu pat trīsreiz viņu noliedza, aizliedza. Un pēc tam, kad svētais gars ienāca viņa sirdī, viņš bija tāds apustulis, Pēters. Uzcēl draudzi un viņš tur vispār. Viņa nemaldas piesitāja krustā ar galvu uz liepa. Viņš tāds bija, ar ka svētais gars nonāca par. Bez svēto gara neviens. Nezinu par Jēzu. Un tāpēc mums šeit Rīgā, iedomājies, Jēzus tagad ir daudz reālāks nekā tiem, kas pirms 2000 gadiem bija kopā ar viņu. Tiem ļaudīm, kas redzēja viņu Galilejā. Kamēr nebija svētais gars nonācis vasaras svētku dienā. Kad nonāca svētais gars vasaras svētku dienā, tad visiem reālāks Jēzus arī tapa. Reālāks. Un tāpēc es dodu tam kungam milzīgi god par svēto garu, par svēto garu. Tieši svētais gars padara Jēzu reālu. Tieši svētais gars. Pareizi sapratāt, ko es gribēju šodien pateikt. Cik svarīgs ir svētais gars. Un nav ko, ko dusmāties uz tiem cilvēkiem, kas, nu, kas nezin par Jēzu, kas vēl nav ticīgi, viņi jau nezin Jēzu. Tu viņiem stāsti, viņi nezin, viņi bez svēto garu, viņi nevar pazīt, viņiem Jēzus neatklājas, viņiem neatklājas. Tu viņiem stāsti, pareizāji, tu runā par telefonu, kamēr viņi nepieciems no augšanas, nedabūs svēto garu, viņi nesapratīs par Dievu neko. Dievs viņiem neatklājas, Jēzus viņiem neatklājas. Jēzus tik atklājas, ka tu piedzimis no augšanas, ka tev ienāk Dievu gars, ka tev dzīvo svētais gars, tad sāk atklāties Jēzus. Tad ticību svēto gadu. Jā. Tā kā, tad tu saņem, jā. Agrāk tu var stāstīt, kas nav piedzimis no augšanas. Viņš, jā, bet īstenībā viņš, ne, tā ir. Dievs solīt pa solītiem. Jā, bet vajag Jēzus, vajag svētais gars, un viņš padara. Padara mums Jēzu reālu. Viņš padara mums Jēzu reālu. Mēs pateicamies, Dievs kungs, par svēto garu, par tavu godību, par tavu slavu, par tavu mīlestību. Es jūtu svaidījums. Šeit ir svaidījums. Halleluja, kungs. Mēs pateicamies par tavu spēku, par tavu svaidījumu. Šeit ir svaidījums artrīt dziedināšanai. Kam tagad ir artrīts, es ticu, ka Dievs tagad atbrīvā viņu no šī artrīta. Ja kāds skatās internetā tagad, un viņam ir artrīts, tad Dievs šī brīdī viņu atbrīvā no artrīta. Un es ticu, ka
Tagad tas cilvēks saņem dziedināšanu Jēzus Kristus vārdā. Es lūdzu, lai viņš pieņem šo dziedināšanu, jo Svētais Gars tagad dziedina tos cilvēks, kam ir atprīts. Mēs pateicamies Dievs Kungs, mēs pateicamies Svētais Gars par dziedināšanu. Pieskriešam cilvēkiem, kam ir atrīts, un dziedin Jēzus Kristus vārdā. Pieskaries viņus un dziedin. Pieskaries Justīnas Sofijas mammai, lai viņi tiek pilnībā dziedināti no šajā atrīta. Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Pilnībā dziedināti, lai viņai vairs nekas nav no šajā atrīta. Lai viss pirksti iztaisnojas, pilnīgi taisni paliek. Lai viss tie locekļi, viss tās sāpošās vietas, tie ir dziedināts Jēzus Kristus vārdā. Mums te lūdzam Svētais Gars pieskries viņai un dziedin mūs. Jēzus Kristus vārdā pilnībā dziedin. Un lai nekad šī slimība es nenāk atpakaļ. Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Mēs tev pateicamies, Dievs, Kungs, par dziedināšanu. Es pateicamies, Dievs, ka tu dziedini Justīnas, Sofijas mamu pilnībā, pilnībā. Ka viņai šī slimība aiziet projām. Jēzus Kristus vārdā, mēs tev pateicamies. Un arī citiem cilvēkiem, kam ir atrīts, viņi saņem šo dziedināšanu šī brīdī. Mēs pateicamies, Dievs Kungs, ka tu viņus dziedin. Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Pieņemiet jūs šo dziedināšanu. Pieņemiet, kam ir atrīts šo dziedināšanu, jo šī brīdī jūs tiekat dziedināti. Mēs pateicamies, Dievs Kungs, par dziedināšanu. Slavu Tev, Jēzus. Pateicību par Tavu mīlestību, par Tavu žēlestību, par Tavu dziedināšanu. Jēzus Kristus vārdā, paldies Tev. Man kāja šie pirkstiņi citreiz sāk, es domāju, ka tas varbūt ir atrītas, ne? Un tagad es viņus tā kustināju, vai par nekāds nesāk. Mēs palūksim par tavu kāju. Oi, es tā kāju.